Ka, nu, viņa ir ļoti laba komanda. Viņa ir ļoti laba komanda un Kristaps vienkārši, jā, un Kristaps vienkārši viens no tiem zobertiem un būsim godīgi tur Bostona bez viņa tur, nu, noteikti var nokļūt finālos, pie attiecīgas apstākļu sakritības viņa arī bez viņa var uzvarēt, jo tur nebūs kaut kāda burvi nūņa, kas viņam to celu var sadziedēt, un varbūt viņam kaut kāds ir, tā kā ar Sloveņu večiem jāieņem kaut kāds kompress, jāieliek iekšējās, varbūt tas viņam var palīdzēt, tad nevar saprast, man Endonijs Edvards ļoti patic ilgu laiku, mēs arī Jokiča cienītājs esmu, bet prognožu spēlēs uzlicis uz Nuggets, tāpēc man te ar sevi jācīnā. Drošākajam kazino Latvijā PuffBet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 10% cashback katru nedēļu un zib izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc PuffBet LV. Sveiciens PuffBet Shooter Round. Lai gan Latvijas-Igaunijas līgas sezona ir noslēgusies, Shooter Rounds turpinās un turpināsies arī turpmāk. Un tāpat kā pirms gada arī šogad vispirms sāksim šo vietējā čempionāta pēcsezonu ar NBA aktualitātēm. Un šajā reizē runāsim kopā ar Kristapu Dārgo, jau vairāk kārtēju šūtera un dalībnieku un Ogres basketbola klubu leģendu. Čau! Čau, čau, čau! Klausies, nu sākumā tomēr par LBL, jā, jo tomēr tā arī ir aktualitāte, kas joprojām ir dienas kārtībā Latvijā. Nu kāda ir sajūta? Tad, kad ir jāskatās pusfināls, pat pusfināls jāskatās mājās. Nu jāsaka tā, ka baigi pat neesmu skaties. Teikšu godīgi, ir tā, ka pēc tik sāpīgas sezonas noslēguma pat nav baigāli lusti skatīties tās spēles. Nu, protams, rezultātus esmu paskatījies, bet godīgi sakot, nu spēli no zvana līdz zvanam nevienu tā neesmu noskatījies. Laikam kaut kā tiešām ir tas, ka nu, īsti neprasās un negribās, un par laimi šobrīd ir tas NBA, kur var tās domas piesiet, tā kā jā, nu Latvijas līgai pasakojas, esmu tā nosacīti, nu skaidrs, labi, tagad ir fināli, nu noteikti fināla spēles kaut kādas es gan jau pat paskatīšos. Nu jā, jā, es tieši gribēju teikt, ka varbūt ir tomēr jau nosēdušās emocijas un cīņa par medaļām tomēr varbūt ir skatām. Nu, ja mēs par tām medaļām runājam, tad tavuprāt Zeļi finālā tā ir sensācija, vai nav? Nu, pa sensāciju es domāju, ka to nosaukt nevar. Nu, ja mēs būtu pateikuši septembrī, ka Zeļi spēlēs finālā, nu, tad gan jau gribētu teikt, ka tas ir baigi tāds nu, traks apgalvojums. Bet nu, sezonas laikā viņi tomēr parādīja, ka viņi ir laba komanda. Īstenībā īstā brīdī dabūja arī tos papildinājumus, kas aizvietoja Franci un Zīgi. Tā kā iespēlējās arī tie čaļi labi. Un labi sevi arī parādīja play-offos. Tā kā, nu, es nevaru teikt, ka tas ir pārsteigums, jo, nu, ja mēs kaut vai paskatāmies turnīru tabulā, nu, Ventspilī bija 19 uzvaras, Zeļiem bija 18. Tā kā, nu, tas ir plus-mīnus divas līdzīgas komandas, nu, attiecīgi šajā sērijā Ventspilī arī neliela iztrūkuma sastāvā bija, nu, un Zeļi visu cieņu, visu cieņu. Jā, nu, Zeļu sakarā droši vien arī, it kā sezonas sākumā viņi spēlēja simpātiski ar citu sastāvu, tad viņi nomainīja sastāvu, bija tādi, it kā bedri, un tad, droši vien, ka jāuzteic Jūras un Braško par to, ka viņš viens sezonas laikā bez maz vai ar diviem vai pusotru sastāvu var izveidot kaujas spējīgas komandas. Nē, nu noteikti, jo nu, nu, Zīgas un Francis, ka aizgāja prom, nu tā komanda tiešām kaut kādā sākuma stadijā izstījās galīgi savādāk. Likās tā kā izmest bišķiņ no laivas, jo tomēr tie bija divi tie spēlētāji, kuriem tā komanda nu, tika būvēta. Nu jā, un kaut kā veiksmīgi mācēja pārstrukturizēties, un gan Hepa labi iekļāvās, gan arī Hunters ar laiku. Hunters labi iekļāvās, vienkārši viņi ir spēlētāji, kas spēlē varbūt nedaudz savādāk to basketbolu, savādākas lomas ir, un nu, kaut kā ļoti labi tas viss tika salikts kopā. Tā kā tādā ziņā visu cieņu gan trenerim, gan arī pašiem spēlētājiem, jo tomēr nomainoties vairākiem komandas biedriem, nu mainās kaut kādas lietas, mainās nienas, mainās tās sajūtas arī spēlē. Tad, kad šis nāk ārā pie skatītājiem un klausītājiem, tad tajā brīdī jau ir aizvadīta pirmā spēle, bet nu, finālsērijā kopumā tā tad Rīgā jāspēlē visi mači, redzam, ka sāksies, tātad ir jau sākusies šajā brīdī sērija Olimpiskajā centrā, tad ir DSNs. Šeit grafikā Zeļi paši ielikuši DSN 4. Mājas spēle, bet aizkulisēs es dzirdu runājumu, ka arēna varētu būt arī mājvieta. Tavuprāt, tas ir... Nu, kā tu skaties uz to, ka fināli ir jāspēlē mazākās zālēs nekā bronzas, teiksim, sērija. Nu, tur jau jāsaka, paldies ir Ventspilī un Liepāja par infrastruktūru. Tā kā, nu, kā mēs zinām, Rīgā jau mums nav to iespējams, ir viena arēna Rīga.
Un, nu, jābūt arī kaut kur kaut kādā mērā racionālam un jāsaprot, ka nu, to arēnu Rīgu nu, pilnu pievākt nevarēs. Un, īstenmā, ļoti labs bija, kur Edgars Buļs arī aprunājās ar, liekas, ar Edgaru Jaunu, tajā podcastā ar viņu par šīm lietām runāja. Nu, tā arī sanāk, ja mēs varam pievākt kaut, nezinu, 3-4 tūkstoši, tad ir jēga no tās arēnas Rīga. Bet man personīgi liekas simpātiskāk tad spēlēt pilnā olimpiskajā centrā vai pārpildītā Daugavas sporta namā nekā pustukša arēnā Rīga. Tā kā... Man olimpiskais centrs kaut kā, es nezinu. Nu, es noteikti labāk, labāk ņemu Daugavas sporta namā. Man kaut kā tā zāle patīk, bet tur atkal nevar, nav tās ietelpības. Tā kā, nu, es domāju, būs ļoti, ļoti interesanti pastīties, kā tā sērija iegriezīsies. Ja sērijā būs spēles līdzīgas, varbūt ja Zeļi tiešām to pirmo maču paņem un tad tā ceturt, nu, vienu no tām pirmām trīs spēlēm uzvar. Un ceturtā spēle ir arēnā, nu tad es domāju, ka varētu būt kaut kāda tāda intriga lielāka. Kas savāksies? Nē, nu skaidrs, ka noteikti nepalīdz tas, ka hokeja laiks ir arī. es gan nezinu no galas kalendāra, nezinu, vai piemēram 19. Spēle Latvijas izlasē, bet nu jebkurā gadījumā. Bet nu, baigi kā ēst, vajag mums to vēl vienu tādu nu, pieklājīgu izmēru hālu, netik lielu kā arēnu un netik mazu kā topošo basketbola hālu, jo man liekas, ka tur nepilni 2000 vietu ir, kas arī tomēr priekš Rīgas, man liekas, nu tā. Tas droši vien tāds dziļāks jautājums ar futbola stadioniem saistībā un tam līdzīgi, bet man liekas, ka tāda iekštelpa hāla arī vēl vienus, nezinu, šauļu izmēru hālu, piemēram, 6000, tas jau būtu vēl viens tāds tāda vieta visai izklaides industrijai, ne tikai Protams. Sportam. Klausies, bet no sportiskās puses, ja mēs skatāmies, nu, UEFA mārā pēdējās spēlēs bija Gulbis, un cik es saprotu, viņam savainojums, kas viņam varētu liekt spēlēt, arī finālsērija, tad paliek Pipes, Slotīs, Dairs, Būmēsters, it kā nelīdz galam vesels Vitingtons, Toro, un trīs tādi gados jaunāki spēlētāji vai tādi, kur ir spēlējuši stipri mazāk, Pīnis, Butīrins, Putāns, nu, būtībā tādi seši stabilie, seši ar pus rotācijas spēlētāji. Tas var spēlēt lomu? Nu, noteikti tas var nospēlēt kaut kādu lomu, bet jāsaka arī visas tās sezonas gaitā. Treneris Gailītis mācējis ja labi, labi integrēt šos jaunos spēlētājus, ko tu minēji. Un, nu, Pīnis arī sezonas laikā es nevarētu teikt, ka baigi krit ārā no tā sastāva un savas minūtes viņš var nospēlēt. Tas pats īstumā Putāns, man liekas, abas divas spēles pret mums tieši iemet tādus key metiens. Sorry, es nezinu arī par Putāni, jo viņš arī pēdējā šķiet spēlē pret Liepāju savainojās. Pat nepabeidz spēli, jā. Jā, un tad varbūt arī viņš jā. Ir ārā. Bet es teiktu, ja viņiem ir 7 veseli spēlētāji un tas sērijas laikā ar nevienu nekas nenotiek, es domāju, ka vēl tāpat tās pārliecinoši favorīti. Jā, tās spēles arī pietiekami izkaisītas ir, vai ne? Nu, nav tā, ka viena tur ar 3 dienās 2 spēles, piemēram. Nu, tas arī noteikti nāk par labu šādā gadījumā. Protams, protams. Un nu, reizēm pat ir, kā mēs zinām, reizēm pat ir vieglāk spēlēt, ja tu zini, ka tu spēlēsi daudz, tu nebaidies kļūdīties. Nu, 30 minūtes nospēlēt, nu, tas to var izdarīt. To var izdarīt, nu, kaut runāsim to par NBA, nu, tikko, man liekas, Joshim Hartam bija kaut kāda piektā spēle, ka viņš 48 minūtes ir nolaidis. Tā kā es domāju, kad tāpatās Vefs noteikti ir favorīts šajā sērijā, un, nu, redzēs, kā viņi to īstenos. Bet arī, nu, protams, var kaut kādas traumas bišķiņ šo visu situāciju sarežģīt. Nu, es nezinu, man no taktiskās puses šķiet, ka varbūt īstenībā Zeļiem ir jāmēģina turēt tas tempus augsts, un pat ja viņi pirmajās spēlēs, teiksim, ar to dabu iekšā rīktīgi, nu, tāpēc, ka VF ir meistrīgāk spēlētāji, bet nu, kaut kā varbūt ar laiku tomēr tu vari uz to 3-4 spēli, kaut kādā tur atkal sasmakušā Daugavas sportnamā, kas bija laikam pret Ventspils sērijā pēdējām, nu tā, vienu no pēdējām spēlēm. Tad varbūt tas var kaut kā ilgtermiņā nospēlēt kaut kādu lomu tomēr. Nē, nu tas... Nu, ka tev ir plašāk tā rotācija un tu augstu spēles tempu turot tomēr. Cik būtībā, cik Zeļa, cik Džekiem vispār spēlēja kaut kādas play-offs, cik viņiem bija 9-10 rotācijā? Nu jā, zini kā, nu tas pats Vānaks, piemēram, viņš tur tāds spilgts spēles šos zaini aizdīs, tagad viņš nav īsti vairs tāds nu, stabilais, kurš nāk ārā, jo Hepa ļoti labi spēlē. Un Hunters arī to sēriju pret gan Ventspilu, gan iepriekš Valmieru spēlēja labi. Nezinu. Nu, es domāju, ka viņiem ir mazliet plašāk tomēr tā rotācija. Nu, to noteikti, jā, nu, parādīs tā pati sērija, bet es teiktu, jā, tie 7 džeki, ja spēlēts ar 3 dienām, nu, nav galīgi nevainas. Labi, kāds būs rezultāts? Darīt. Sērijā? Labs jautājums. Nu, 4-1 vēl svinā. Ok, viena spēle, man liekas, nomocīs, jo to arī parādīsnībā Latvijas-Igaunijas līgas play-offs, kad viņi tur tiesa spēlēs bija. Abas divas spēles, ko zaudēja Zeļi, tur patāsiem blakām bija.
Vienkārši, nu, protams, kā jau visur, tas nians izšķir visu, un Vefs nospēlē prātīgāk, meistarīgāk, labāk, nu, redzēsim, vai Zeļi būs izdarījuši kaut kādus secinājumus, un ties galotnēs spēs kaut ko izdarīt. Jā, man šķiet, ka varētu būt ļoti daudz atkarīgs no tā, kā Hunters spēlēs arī, jo iepriekš viņam ienākot komandā viņš neizskatījās kā tas spēlētājs, kurš tagad mums ir lielais papildinājums, un viņam jādod, nu, tagad pret Valmieru, pret Ventspili jau stipri labāk. Nu, jautājums jā, vai viņš tad par tādu spēcīgu, fiziski spēcīgu pretinieku arī var tāpat nospēlēt, droši vien tas ir. Nu, būs ko paskatīties, jo skaidrs, ka Barejā, nu, ir nopietnis vīrs un nopietnis spēks zem grozes, tā kā tur būs ko redzēt, vajadzētu būt labam duelim. Nu, labam bronzas sērija. Nu, tā arī super jautājums. Jāsaka, es domāju, ka abās divās frontēs ir pilnīgi atšķirīgas emocijas, sajūtas. Es domāju, kad Liepāja uzvarot mūs jau, es domāju, emocionāli gatavojās bronzas sērijai. Tā pašā laikā Ventspilī viss gāja uz finālu un nu, tad redzi viena komanda, es domāju, ar labām emocijām, lielu enerģiju ies šajā sērijā iekšā. Otrai komandai, nu būtībā visi, protams, mēs varam teikt, ka mēs esam profesionāļi un saprotam spēles nopietnību un iesim un cīnīsimies, bet es nedomāju, ka viņiem ir tā kaut kāda dzirkstele, kas noteikti būs Liepājas komandai. Mākals šķiet, ka Ventspilī tomēr ir nomainījies tas kodols šogad un tagad ties vairāk no spēlētājiem, nu ir tādi, kuri nav vēl tā regulāri cīnījušies par medaļām, jā. Tur tas pats Birkāns, piemēram, pagājušajā gadā ieguva medaļu, bet nu tā nav viņam bijusi ikdiena pēdējos gadus kā Ventspils tam iepriekšējam kodolam, kas tur nu visu laiku bija un tad bija tā intriga, vai nu spēsim iekost beidzot VFM vai nē, šitam varbūt ir mazliet citādāk. Nē, nu noteikti ir tie spēlētāji, kā tu minēji Birkāns, Mežuls, man liekas, no dabūjis arī medaļu, bet tajā pašā laikā liels nezināmais, kā amerikāņi šajā brīdī rēģēs. Vai viņiem jau čemodāniņi ir sakrāmēti, vai jau gatavi braukt mājās, jo nu skaidrs, ka nu es domāju, ka nav ko slēpt, nu Ventspilī, es domāju, visa sezonas garumā tas mērķis bija tikt finālā. Un nereti ir dzirdēts, ka ārzemnieki tieši pasaka, ka viņiem jāspēlē pa bronzu, tiešām jāspēlē. Nā. Mēs jau ejam pēc čempionu titulu, un gar šobrīd tā Ventspils rotācija ir salīdzinoši īsa. Un nu tur būtībā katra līdera kaut kāds iztrūkums būs ļoti jūtams. Mājas tiem, kuriem tiešām netrūks motivācijas, ir kluba vadība un treneris Fogels. Treneru Foglam beidzās līgums pirmkārt. Jā, tas arī varbūt viņa tādu personīgo motivāciju mainīt. Un gal galā, kā klubs Ventspils 27 gadus ir izcīnījis medaļas vienmēr. Palikt bez medaļām, tas būtu ļoti sāpīgi. Kopumā jau, ja, nu, protams, jāprognozē, tad es tomēr arī uzskatu, ka Ventspils uzvarēs šo sēriju, bet nu, tas, uz ko, man liekas, viņiem ir tās lielās priekšrocības, tas, ka nu, viņi noteikti iemetīs ļoti daudz punktus. Es īstenībā arī pirms Zeļu sērijas teicu, ka nu, Zeļi viņus vienkārši es teicu, ka vinnēs Ventspils, jo es neticēju, ka Zeļi viņus varēs iemest pa viņiem vairāk. Bet, nu, lūk, viņi parādīja pēdējā spēlē, ka viņi noturē Ventspils 61 punktu, kas vispār, man liekas, ir sezonas antirekords. Un, nu, vienkārši, man liekas, pret Liepāju spēlējot, tā būs problēma Liepājai gūt tos punktus tik daudz. Arī tās spēles, kur viņi mūs uzvarē, nu, viņi mūs nosedz, apturē aizsardzībā un paši iemet nedaudz vairāk. Tā kā es domāju, Ventspils metīs tos 85-90 punktus, jautājums, vai Liepāja varēs likt kaut ko tādu pretī. Liepāja iet tik tālu, cik ķilpsiņas aizvada? Nu, noteikti, jā. Un reka, to tu izjūti. To es arī izjūtu un, teikšu, godīgi pats neticēju, kad viņš var 5 spēles tā nospēlēt, bet... Maz kļūdes arī jūs sēnē. Jā, nu visu cieņu viņš parādīja tiešām, ka viņš ir pašiem pēdējiem gadiem ir progresējis gan kā spēlētājs, gan izstās arī kā personība progresējis, nu tās, teiksim, uzvedība laukumā, ķermeņa valoda, jā, tur komunikācija saviem komandas biedriem un pretiniekiem, tā kā, jā, malacis visu cieņu un, jā, nu mēs nevarējām viņu apturēt. Nu labi, skatīsimies, sekosim, kā atrisināsies šīs sērijas, ierakstīt arī jūs komentāros, kādas ir jūsu prognozes par finālu un par bronzu Latvijā, bet mēs ķeramies klāt Nacionālajai basketbola asociācijai. Tā, Kristaps, sākam ar atskatu uz pirmo kārtu. Pirmā kārta es uzlikšu arī grafiku priekšā tādu mažu špikerīti, lai mēs redzam, kas tur ir spēlējis. Nu, droši vien sākam ar mums interesantāko Celtics pret Heat 4-1 sērijā. Kāds tev palika, kādu pēcgaršu palika pēc šīs sērijas? Nu, pēcgaršu palika tāda, kad Bostona jau, es domāju, ka gan Bostonas fani, gan pati komanda arī galvās jau noteikti ir konferences finālā.
kur jau būs nopietnās spēles un nu, tā arī izskatījās. Nu, nu, tās, arī tā atmosfēra spēlēs bija, teikšu gudīgi, tāda nekāda. Un, nu, vienkārši visi likās, ka zini tātad, nu, Celtics ir labākā komanda regulārā sezonā, Heat ir izkrits ārā līderis, tā kā, nu, atnāksim, nospēlēsim un to sēriju un pabeigsim. Vienkārši sanāca tā, ka tie otrajā spēlē tiešām, nu, Heat iemet 23 trīnīši, ja es nemaldos. Nu, tur ar tā spēle pagriezās, bet, bet nu, reāli ieročiņiem pretī nebija. Tā kā es teiktu, viss beidzās, tā kā tam, tam bija jābeidzās. Ja gudīgi arī prognozēju 4-1 sērijā, tā kā bija ticība, ka vienā spēlē, nu, kas, kas Bostonā ir bijis arī regulārajā sezonā, ka viņi kaut kādā brīdī nenoskaņojās, atslāpst pa daudz, nu, tas kaut kā varbūt arī tur notikās. Es gribu izmest vienu tādu āķīti, Kristaps Porziņš pret Bam Adebayo. Nu, statistikā tur Adebayo vienos vārtos. Divreiz vairāk punktu, divreiz vairāk atlākšās bumbas. Ko var secināt par Kristaps sniegumu pret Adebayo? Vai, vai, vai var izdarīt kaut kādas secinājumas? Nu, pirmais jau viņam tā statistika noteikti pagāja izlēja, tāpēc, ka labi, viņam bija viena slikta spēle. Vienā bet, spēlē jā, viņš pirmajā, man liekas, puslaikā nogāja malā. Tā kā, nu, tā statistika tur tāda stipri nosacīta, kas viņam bijusi. Un kaut tā par tām pašām tur atlākšajām bumbām, ko tu runā, nu, tas, tas nav Kristaps stiprākais ierocis, tā nav lieta, ko viņš vairāk dara. Jā, nu punktos es teiktu, tur arī pēc regulārā sezonas skatoties plus mīnus vajadzēja būt līdzīgi, bet man liekas, nu, viņš arī pareizi teica, nu, tiekās jau divas komandas. Nav svarīgi. Adebayo gribēja mazliet citādāk pabeigt. Nu, viņš jau to var mēģināt un tas ir super, ka tu vinnē savu matchup, bet tu jau esi devies atpūtas ceļojumā, tā kā Kristapam, man liekas, ir tāds, nezinu, nu, tāds ļoti, ļoti nobrieduši tie komentāri, viss, ko viņš saka un tāds tiešām, tiešām izstāsta, ka viņš ir tāds izteikts komandas spēlētājs, kas ir gatavs darīt visu, lai Bostonai būtu viss kārtībā un, un to arī, man liekas, tie komentāri apliecināja. Es pateikšu mazliet citādāk. Garlaicīgi komentāri viņam ir. nu, tā. Nu, jā, viņš īstenībā noteikti tāds hot takes, viņš nu, Un, un, un... Nav citāta mašīna. Jā, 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 noteikti. Viņš vienmēr ļoti lietišķi, korekti, man liekas, jā, vispār, nu, nezinu, Rocky sezonā varbūt viņš kaut ko tur New Yorkā bija pateicis kaut kādā brīdī slikti. Tagad, tagad izstāst, ka viņš ļoti labi apmācīts un, un, un arī pats, un pats, pats domā tieši Cik to, ko saprot, arī īpaši pat nelien nekur... Nu, saka, neraujās, laikam, jā, jā, papildus. Tieši tā, tieši tā. Nu, bet tagad viņš ir ārā. Cik es saprotu, kaut kas līdzīgs, kas Janim bija savainojums, bet nu, izlaidīs otro kārtu, tā vismaz izskatās, vismaz otro kārtu. Bostonu var aiziet līdz finālam bez? Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka noteikti viņi to var izdarīt, jo nu, labi, redzēsim, kas notiks tur tajā otrā pusē, jo Niks šonakt uzvarēja 2-0 vadībā, bet izkritis ir Anunobi ārā. Nu, tā jau super īso rotācija, viņi vēl mazāk palikuši, bet es tāpat uzskatu, ka Niks vinnēs. Next man up. Jā, un tad lūk, un tad jau nākamā kārta jau tur būs interesanti paskatīties. Nu, Jalens Brunsons ir nomocījis visus šajā, šajos playoffos, bet nākot pretī Bostonai, nu, tur būs divi labākie mazi aizsargi līgā, tā kā man kaut kā gribas ticēt, kad nu, tieši Bostonai ir visi ieroči, lai apturētu šādas mazos spēlētājs. Tā kā, nu, nu, apturēt viņi neapturēs, bet, bet vismaz kaut kādā mērā ierobežo. Bet tu piekrīti tam narratīvam, ka, ka Bostonai ir viens plāns, ir plāns A, un ja tas plāns tiek tā kā, izjaukts, tad viņiem neatrodas B plānu. Vismaz sezonas laikā bija tāda novērojuma. Jā, bet tas ir jāsaka arī baigi arī pārējām komandām. Nu, vai New York Knicks ir plāns B, ka kaut kas notiks ar Jalen Brunson, nu noteikti jau nav nekāda plāna B baigi. Un tas pats arī kaut vai paturpinot pa kaut kādām Denveras un Denveras sērijām. Stai tiksim, bet jā. Nu jā, bet tāpēc būtības arī plāns B nu īsti nav. Nu rekur viņi uzliek pretī. Nu redzēsim pretī. Tālāk. Nu jā, tieši tā redzēsim, kas tālāk notiksies, bet arī tiek uzlikta kaut kāda agresīvāka aizsardzība un viņi tur apstājās. Nu, nu plāns B, nu, es, nu, nav, nu tas sastāvs, viņi ir nospēlējuši tik daudz sezonas un ar tiem plāniem, es teiktu, ir tā, ka nu, regulārajā sezonā tu veido savus tos ieradumus. Tos habitus saucamos, tu viņus izveido. Nu, ir kaut kādas lietas, kuras tu vari pamainīt, bet nu, kaut kādās krīzes situācijās grūtos brīžos skaidrs, ka tu spiedīsi uz tām lietām, kuras tu esi vislabāk atstrādājis, kuras tu vislabāk ir strādājis. Nu, tas, ka mēs varam teikt, jā, viņi tur met tos 3 punktu metienus, bet nu, viņi viņus met visu laiku un būs noteikti spēle, kurā viņi viņus neiemetīs, viņi zaudēs kaut ko. Un, nu, Live with the three, die by the three, kā sacīt, jāsaka, bet, bet tas, ko varbūt, nu, ko arī apskatnieki runājuši, arī Bostonā, ko runāja, kad, nu, Kristaps bija piesaistīts ar tādu nosacījumu, kad,
Viņš var būt tas X faktors, kas iedod to plānu B, kad komandas sāks vienkārši svičot aizsardzībā, nu tad tas ļoti uzskatām īstenībā. Jā, nu tas nebūs tas vienīgi, viņiem nebūs vienīga opcija spēlēt viens pret viens no ārpuses. Jo nu viņiem nekad nav bijis neviens spēlētājs, kuram var iedot postā, kas var kaut ko sakarīgi tur izdarīt. Nu no lielajiem tieši spēlētājiem. Nu Kristaps tad lūk šī opcija ir un to arī parādīja statistika sezonas laikā, kad viņš, man liekas, viņam bija labākais tas points per possession tieši no posta. Jā, tā kā nu es domāju, ka tā ir tā lieta, kas viņiem var palīdzēt. Noteikti arī palīdzēs jautājums, cik daudz viņi to paši būs gatavi izmantot. Jo arī šogad, protams, viņiem tas spēles nebija tik daudz, ka galotnē viss izšķīrās, bet kaut kur arī bija dzirdējis to statistiku, kad viņam ir ļoti labs tas procents realizācijas. Tieši galotnēs, bet viņš ļoti maz uzbrūk. Tāpēc, kad vairāk tā spēle noteikti caur ierastiem līderiem, kas ir Browns un kas ir Tatums. Bet es tev iedošu vienu statistiku. Šo sezonu bez Kristapa un ar Horfordu pamatā ir 16-3 bilance, kas nu, absolūti nav slikti. Nē, nu tas, protams, to arī parādi, ka nu, viņa ir ļoti laba komanda. Viņa ir ļoti laba komanda un Kristaps vienkārši viens no tiem zobratiem un būsim godīgi tur. Bostona bez viņa tur, nu, noteikti var nokļūt finālos, pie attiecīgas apstākļu sakratības viņa arī bez viņa var uzvarēt. Vienkārši, nu, viņš ir tāds liels X faktors, kas, nu, noteikti būs vajadzīgs, nu, kaut kādās konkrētās sērijās. Mhm. Klau, nu, par zaudētājiem mazliet parunājot, protams, Miami Heat. Nu, pēc Railijas reaģēja nesen uz Jimmy Butler izteikumiem. Sāksim varbūt ar Jimmy Butler izteikumiem. Ja es spēlētu, tad Boston jau būtu mājās un pavisam noteikti New York būtu mājās. Josh Hart, come on. Ja, un pēc tam uzreiz varam arī uzlikt un paskatīties, ko atbildēja pēc Railijas ja, kluba prezidents. Tad, ja tu neesi laukumā, ne pret Celtics vai pret New York Knicks, tad aizver savu muti, nu tā apmēram. Kā tev izskatās šis tādā, nu, mūsdienu, es teiktu tādā, ok, fani, arī mēdīji skaidrs, ka to uzķer, bet spēlētāji arī mēdz mūsdienās būt stipri jūtīgāk nekā kādreiz. Ja, nu, šis var kaut ko pamainīt komandas? Nu, zinot vismaz, zinot, kāds ir Jimmy's Butlers, nu, kā zinot, nu, zinot pēc mēdījiem un pēc stāstiem, Nu, nezinu, nu, tie abi divi ir tādi veči, kas stūrgalvīgi noteikti ir un spītīgi un iestāsies par savējo. Nu, tā kā līdz šim tas viss veiksmīgi strādājas, un es nezinu, kaut vai atceramies arī pagājušā gadā, ka viņš tur bija gatavs uz polstu izkauties tur pat uz vietas. Nu, pēc tam viņi tika NBA finālā. Tā kā, nu, skaidrs, ka ja šis būtu parasts regulārs spēlētājs un to būtu pateicis komandas prezidents, es domāju, jā, tad tur tās attiecības būtu nesalabojamas. Šeit es domāju, ka nu, tāpat tās, viņš vēl var atgriezties, viņam pirmkārt 2 gadu līgums ir tā kā... Nu, ja nākamais gads 48 laikam un pēc tam ir spēlētāja opcija, man liekas, jā, nu, viņš tur gribējis jau esot pagarinājumu, tā kā, nu, tas, protams, varētu būt ļoti stiprs jautājums, ko viņi to mīlīs. Tieši arī bija izteicies, ka viņam prasīja tajā pēcsezonas presenē un, nu, vai šovasar viņi domās par Butler pagarināšanu, ātrāk pagarināšanu, tad viņš laikam teica, ka... Nu, nevis laikam, bet viņš teica, ka nu, viņiem tā kā, tas ir atklāts jautājums, viņi grib spēlētājs, kas ir pieejami. Nē, nu, taisnība. Un Butleram ar to pieejamību tieši uz sezonas beigām ir bijusi iepriekš vēsturi. Nē, nu, vienkārši iepriekšējos tos gadus viņš ir vienmēr saucis bijis tas play of Jimmy's, ja, un tad tu visu sezonas laikā tu piever acis, jo arī kaut kur es arī klausījos vienā podcastā, kur abī teica, ka pirmkārt viņš spēlē sezonas laikā tur 55, varbūt maksimum 60 spēles, no kurām pusē viņš ir vispār atnācis noskriet krosiņu, viņš tur pat negrib mest īsti pa grozu un tāds, nu, nenopietni pieeja tajā spēlē, jo, nu, taču visi svarīgākās spēles ir play-offos. Manuprāt, bet, ja manuprāt, jā, nu, manuprāt tas strādā, tas kaut kādā mērā var strādāt, ja tu tiešām performē play-offos, komanda tiek tālu. Nu, tas tāpatās, tā kā kaut vai, piemēram, par to pašu Lebronu ir daudz teikts arī, kad tā kā komanda tika finālā, tad, kā saka, visi pievēra tur tās lietas, pievēra acis uz kaut kādām lietām. Nu, tā kā tu vairs tur netiecis laiku, tad uz tevi sāka skatīties arī savādāk. Nu, šitais, man liekas, tieši tāds pats piemērs, un tas pats arī kaut kādā mērā pa Kawhi Leonardu ir. Nu, kad viņš spēlē, jā, super, bet viņš vienkārši nespēlē. Un tad tur kaut kādā brīdī tev ir, tu turies pie tā spēlētāja, bet nu, kaut kādā brīdī jau tur tā nabas saita ir jāpārgriež. Bet tu tā reāli redzi, ka nu, šī varētu būt indikācija tam, ka viņi mēģinās kaut ko darīt ar Butler. Es domāju, ka tas nav izslēgts. Jo NBA jebkas var notikt. Nu, jā.
ap bēmu jābēju. Nu, tā arī dzirdēts, ka bams esot tas īstais heat culture karoga nesais tālāk, un viņiem visas vajadzīgās īpašības, arī basketbola laukumā viņš ļoti labs, tā kā jautājums, ko viņi var dabūt pret Butleru pretī, kas grib Butleru, jo nu, tas ir ļoti specifisks spēlētājs. Es domāju, ka uz vienas rokas pirkstiem var saskaidīt komandas, kurās viņš tiešām palīdzētu, nevis iedzītu savajos komandas biedrus zemē. Tā kā. Klau, nu par Celtics, es domāju, mums tad ir vienprātība, ka tur liels problēmas neradīsies pret Cavaliers sērijām. Es domāju, ka neradīsies. Mm. Nu, labākā gadījumā es redzu, ka Cavaliers var uzvarēt spēli, bet es pat domāju, ka varētu būt 4-0 šajā sērijā. Nu jā, un tas savukārt nozīmē, ka tad konferences fināls ir New York vai Indiana. Tu nedaudz jau pieskāries tam, bet šobrīd ir 2-0. Pēc šīs nakts rezultāta tu redzi Indianai iespēju atsisties. Tagad īpaši pēc Harts. Godīgi sakot, pēc Anobija savienojuma. Anobija. Nu noteikti, viņi mājās īstenībā ļoti labi spēlēja arī pirmajā kārtā pret Bucks. Viņi to parādīja. Kas mani pārsteidz, es negaidīju, kad būs tik liels rezultāts. Jo man kaut kā likās, ka Knicks nevarēs tik daudz punktus. Samest zinot to viņu uzbrukumu struktūru, bet nu, acīm redzot, Indiana parāda to pašu, ko viņi parādīja regulārās sezonas laikā. Nu, mēs skriesim ātri, mēs daudz uzbruksim, nu lūdzu, jums ir visas iespējas arī iemest, jo nu, skaidrs, ka viņu aizsardzība nu, nav noteikti tā labākā. Mm. Kas būtu parocīgāks Celtics, tavuprāt? Knicks vai Pacers? Vai tur nav starpības? Nu, labs jautājums vispār šis ir, kurš būtu parocīgāks. Es pat redzu, ka Knicks varētu būt parocīgāk. Nu, Knicks tas būtu skaisti, Kristaps atgriežas Madison Square Gardenā konferences finālos. Tas būtu super. Tas ir super, jā, bet man liekas arī sportiski. Nu jā, nu, kaut kādā mērā noteikti, ka tā varētu būt. Nu, Knicks spēlē noteikti paredzamāku basketbolu, nu, zinu, ko viņi vairāk darīs. Nu, tomēr no Pacers viss kaut kāds brīnums tomēr var sagaidīt, bet... New York tik daudz paļaujas uz Brunsonu, man liekas, ka Knicks ir tik daudz opciju, ko likt viņam pretī, kur var svičoties un būt dažādi tie spēlētāji, kas uzņemās viņu sekšanu, tur Teitums, Browns, Deriks, Vaits un... Bet nu atkal, piemēram, tas pats jautājums, ko viņi tur, piemēram, aizsardzībā Kristofu var darīt, jo pret flat aizsardzību, nu skaidrs, ka tad Brunson tā ir maizīt. Viņš, nu jā, arī. Atkal Kristofu viņa būtībā sezonas laikā flat ir sākuši, nu... Saguši, tā kā nu redzēs, jā, būs noteikti interesanti to paskatīties, bet līdz tam vēl jānonāk, un ja godīgi, es domāju, ka Knicks vinnēs, bet nu, tās traumas un tas šaurais spēlētāju loks, ar kuru spēlē Knicks, nu tas kaut kādā brīdī var baigi dārgi atmaksāties, un, jo šonekt tev Brunsons arī kaut ko satraumē pēdu. Nu, tās ir kaut kādas lietas, kad nu, ir kaut kāda pārslodze večiem. Tas negrib, tas kaut kur nāks virsū. Man liekas, ko viņi tur kādas slodzes tur pie tā tibudo, tas ir... Bet, un tas jau iepriekš ir bijis ar citām viņa komandām. Tā kā, tas ir viņa rokraks, tas ir viņa stils, bet, nu, kā saka, kaut kādā mērā uzvarātais netiesā. Un viņš ir tieši treners, kas pēc ilgiem laikiem Knicks ir atkal atgriezis nu, kaut kādā cienījumā izskatā. Pat ļoti cienījumā gribētu uzteikt. Jā. Ok, tūlīt pieķersimies iespējams labākajai aizsardzībai daudz gadu laikā. Labi, Kristap, esam Rietumu konferencē nonākuši. Un Rietumu konferencē pirmajā kārtā nu, droši vien uzreiz jāparunā par to. Es nezinu, vai lielāko pārsteigumu ne pārsteigumu. Tas droši vien ir jautājums, ko es tev gribu uzdot. Timberwolves sweeps pret 4-0 pret Suns ir pārsteigums. 4-0 noteikti ir pārsteigums, tas, ka viņi uzvarēja, man personīgi tas nebija pārsteigums. Ja godīgi, pa Timberwolves komandu jau kaut kādu laiku bija pasakojis cītīgāk, jo man īstenībā Antonijs Edvards uzrunāja jau gadus kādus trīs atpakaļ, man liekas. Es jau tad teicu, ka es uzskatu, ka viņš kaut kad būs labākais spēlētājs līgā. Nu, gribētu teikt, ka ar katru gadu viņš ir tojies tam, un līdzinībā šogad, liekas, septembrī mēs Jāne Antropu, mums kaut kādas mazās derībiņas pa NBA parasti ir, un es viņam teicu, ka Minnesota būs četrniekā. Viņš vēl, ambiciozi. Lūk, tā sezona aizgāja, nu, viņi ir tajā trīniekā, un, nu, es teiktu, ka uzvara pret Suns nav pārsteigums, jo, nu, arī Suns, tas rādītais sniegums, rādītais basketbols bija ļoti nestabils, nezinu, īsti arī tās lomas likās, ka nebija skaidrs, saprotams, un, tā kā tas, manuprāt, bija diezgan gaidāms. Paturpinām tad atkal par zaudētājiem, par Suns, jo tā arī ir komanda, tomēr, kurai bija trīs it kā superzvaigznes lielais trio savākts. Durantam vēl ir līgums uz 2 gadiem, Bīlam uz 3, Bukaram 4 gadi, tur kaut kas varētu mainīties? Nu, tur viss ir slikti, jāsaka, ir. Jo... Ko viņiem vajag klāt? Viņiem vajag lomas spēlētājs. Bet viņi nevar nienu lomas spēlētāju dabūt, jo viņi būtībā dzer tā second apron saucamā, vai kā viņi latviski nosaukt, pat nezinu, kuru viņi būs sasnieguši jau tulītās.
Nu, tā ir tā NBA ir algu griesti, ja mēs zinām, tad attiecīgi algu griestēm ejot pāri ir jāmaksā tas luxury tax no ekstra nodoklīts, un tad ir tas pirmais apron, second apron, nezinu, jā, pirmais, otrais, nu, pirmais, tā teiksim līmenis, tā, pirmais jā. Līmenis, kurā ierobežo tavas opcijas, bet vēl tu kaut ko var izdarīt, un tad ir otrais, kurš ierobežo jau radikāli, un, man liekas, viņi nevar draft izvēles aizstraidot projām kaut kādus vairākus gadus uz priekšu. Viņi nedrīkst uztaisīt treidu, kurā aizmaina kaut vai par vienu centu vairāk naudas nekā dabūn atpakaļ. Nu, un tur viņi var parakstīt tikai minimālos kontraktus, un tas ir tieši iemesls, kāpēc viņiem nācās parakstīt Grayson Allen pa tādu naudu, jo ja viņi viņu palaist brīvībā, viņi tad labākais spēlētājs, ko viņi varētu paņemt, ir vienkārši minimums spēlētājs. Un, nu, teiksim tā, nu, viņiem lomas spēlētāji ir vajadzīgi, bet viņiem arī veselība ir vajadzība. Un, nu, es teikšu godīgi, es neticu, ka Bradley Beals var būt vesels. Ja tu nevar 5 gadus nospēlēt kaut kādas spēles, nu, tu nevar būt vienkārši vesels. Un tā, diemžēl, tas ir, un tu nebūsi. Un ja tā komanda bez tevis, nomēr, nevar funkcionēt, nu, tad tā tad tas arī notiekās. Nu, it kā runāja, ka viņiem tas saspēlnieks ir vajadzīgs, bet ka vadība neesot gribējusi piesaistīt kādu saspiču, nemaz meklēt īsti, jo, lai neatņemtu bumbu lieliem trīniekam. Jā, kaut ko tādu es arī klausījos un dzirdēju, bet, nu, lai cik tas arī nebūtu, nezinu, neinteresanti vai kā, bet es domāju, ka šis pats sastāvs Bradley Beal vietā ielikt Chris Paul, es domāju, ka būtu daudz labāk sezona bijusi. Jā, es piekrītu, jā, tāds izteikt, nu, tāds saspēles vadītājs, teiksim. To arī, nu, vienkārši ar Bīlu ir ļoti švaki, ļoti, manuprāt, ļoti slikti, jo viņam varētu būt pat viens no sliktākiem kontraktiem līgā. Nevar aizmirst arī to, ka viņu nevar aizmainīt bez viņa piekrišanas. Kas vispār? Es teiktu, ka viņiem situācija ir ļoti švaka, bet kaut kas jau, nezinu, varbūt kaut kas pagriežās, nezinu, play-off sērijā izkrīt kāds spēlētājs. Dabū nākošās sezonas laikā tiešām dabū labu ķīmiju saspēlējās, nu. Iespējas kaut kādas ir, bet ņemot vērā to, kas notiek ar pārējo NBA, kad nāk jaunie džeki iekšā jaunās zvaigznes, nu, Phoenix ir kaut kādā mērā, tas, manuprāt, Lakers stāsts, kur ir vecie buki joprojām kaut ko vēl var izdarīt, bet tas viņu sniegtais pienesums vairs nav tāds, kas var ietekmēt tās sērijas bez citu palīdzības. Komēdijas cienītājiem es iesaku, YouTube ir tāds kanāls RDC World 1 ar vienieku. Tur čaļi izspēlē tādus skečiņus par to, kas varēja notikt ģērbtuvēs pēc spēlēm. Un tur ir vienkārši lielisks sans sakarā skečs, kur KD beigās iziet pa durvīm ar tekstu, ka šī komanda nav piemērot manam spēles stilam, un es aizvadīšu savu talantu uz citu komandu, nu, protams, atsaucoties uz vēsturiskiem notikumiem viņa gadījumā. Šajā kanālā es starp citu arī skečiņš par Lakers un Lebrona iespējamo teiksim tā, uzrunu un darbību ģērtuvē pēc pirmās kārtas zaudējuma. Nu, Lebrons izgāja no sava, tātad Lakers zaudēja Nuggets, un Lebrons izgāja izies laikam, atsim redzot, jo vēl jau to nevar oficiāli izdarīt, bet no savu līgumu pēdējā gada. Ko tas tavuprāt nozīmē? Viņš tā kā reāli kļūst par brīvo aģentu un skatīsies, vai tas Vai kurā virzienā tas varētu aiziet? Es domāju, ka nekur jau viņš neies, un jāsaka arī tas, ka baigi jau nav kur aiziet. Nē, nu teorētiski viņš var aiziet uz Filadelfiju, kam ir daudz naudas. Man liekas, uz Detroit Pistons var aiziet, kuriem būs daudz naudas, bet nu, es domāju, ka tas ir tīri balstīts uz to, ka viņš vienkārši noslēgs garāku līgumu, cik nu tu neoficiāli runāji. Sign and trade ar Cavaliers. Es domāju, ka viņš pasturvars negrib atgriezties. Kaut gan varbūt iespējas uzvarēt. Varētu būt lielāks, kaut gan ne, Mičels tolīt dosies projām noteikti, tā kā, nu nē, es domāju, tas nozīmē tikai to, ka viņš izies ārā no līguma un vasarā parakstīs jaunu līgumu uz diviem, varbūt pat trīs gadiem. Atkarīgs, kur Bronijs nonāks? Nu, vat, es godīgi sakot, es neticu, ka viņš aizies tur, kur ir Bronijs, jo, nu... Ja Bronijs kāds paņems. Ja viņš vispār kāds paņems, un varbūt viņš vispār pat atteiksies no tā drafta, un kaut gan, cik saprotu, šogad ir salīdzinoši vājuši drafts, un tieši tas ir varētu būt arī viens no iemesliem. Jā, bet 5 punktu Jackson's, jei, nu... Jā, nu, nezinu. Protams, piekrīt. Bet drīzāk es tad redzu to variantu, ka Lakers viņu nodraftē otrajā kārtā, un viņš paliek kopā ar Lebronu, un Lebrons piepildīs savu sapni. Vai parakst vienkārši kā undrafted? Jā, tā taču arī var mierīgi izdarīt, un viss, nu, mēs redzam tā NASA Antetokounmpo ar NBA tieši šādā veidā. Jā. A, viņam pārauc ir? Es tagad lasīju Twitterī, bet es neesmu pārliecināts līdz galam. Bija viens tāds tweets bija par to, ka jā. Jā, nu šo es laikam tu palaidzi es garām, bet būtībā tas ir, nu, tāds stāsts, bet nakal no otras puses paskatoties tā NASA Antetokounmpo, es domāju, ka ir ar to mierā.
Viņš to, noteikti viņš ir mierā. To mierā. Jautājums, vai fani ir jautājums, mierā? Vai to grib Bronijs, vai to Bronijs grib darīt. Tas, es godīgi sakot apšaubu to, bet nu, redzēsim. Laiks parādīs. Ko viņiem vajag klāt? Lakers? Jā. Nu, vajag kaut kādus papildus arī, papildus spēkus vajag. Nu, viņiem nav īsti, kas sedz mazos spēlētājs. Nu, mēs redzējām, kad Marei playoff sērijā sedz Rīvs. Nu, būtībā viņš bija labākā opcija aizsardzībā. Nu, kas nav daudz sološu? Nu, kas tieši tā nav daudz sološu, un tas arī parādījās tajās spēlēs. Noteikti ir vajadzīgs kaut kāds garais spēlētājs, ko var uzlikt pretī nu, viņu garajiem. Nu, kā mēs redzam, tagad izstāst, ka kaut kādas nelielas zāles pret Jokiču ir atrastas. Nu, tad es domāju, ka arī pārējās komandas kaut kādā mērā ņems šos tipus, ko Minnesota Timberwolves sagatavo, bet nu, lai to darītu, to vajag kaut kāds personālīs. Un, nu, noteikti ir kaut kādi garie spēlētāji vajadzīgi. Es teiktu, viņiem vajadzīgs ir labs mazais aizsargs, kas var realizēt 3 punktu metienus, un lai cik tas paradoksāli nebūtu, tieši tāds spēlē Denveras komandā, kuru viņi aizmanīja projām. Nu, kad Tevijus Kaldols Pops, kas bija Lakers pamat rotācijas džeks, viņš tika aizmainīts projām, un tieši, kad Tevijus Kaldola Popa profila spēlētājs Lakers ir vajadzīgs. Nu, tur tā situācija absurda sanāk, bet nu, tā tas, diemžēl, ir. Mm. Un kā uzliek, piemēram, to labi, Vanderbilts nespēlē, jo bija traumēts, bet, principā, viņu uzliekot laukumā, ir vēl viens nemetējs. Un tas ar uzreiz sarežģīja visu to situāciju. Tā kā, nu, viens labs mazais un garais viens spēlētājs, lai var kaut ko spēlēt, bet, nu, jāsaka, man kā Lebrona cienītājiem ir jāatzīst, ka tas pēdējais tituls ir izcīnīts. Ok. Skaņš apgalvojums. Manuprāt. Bet varbūt arī neskaņš. Dārvins Hems ir brīvs. Kurš būs nākamais treneris? Tev ir kāda nojausma? J.J.S. Rediks. Es tieši gribēju šo minēt, vai ne? Bet, es nezinu, mani ir mazliet tāds vai nu sazvērstība, vai ciniķi gars mazliet, bet sauc kā gribi, bet tas podcasts ar J.J. man šķiet tik aizdomīgs. Un, nu, man ir sava versija. Bet, nu, tad vismaz būs, Lebrons būs ar galveno trenera uz vienas lapas, tas priecē. Jo man īstenībā J.J.S. Rediks ļoti patīk, man viņa podcasta liekas viss. Nu, tādi vislabākie, visobjektīvākie, nu, kas ir aiz okeāna dzirdami, tā kā es tiešām lielu prieku klausos viņu podcasts un arī tā, man patīk, ka viņš nevis tikai hattekus saka, bet arī normālas lietas par basītu par. Jā, es pilnīgi piekrītu par to viņu radīto saturu, bet man, es nezinu, varbūt kaut vecā skola vai kas, man ir grūti sadzīvot ar to, ka podcasts var būt kā audition, galvenajam trenerim un kas spēlētājs izvēlas galveno treneru. Bet okay. es tam neticu, ja godīgi, un arī tagad bija kas arī viens no Amerikas kompetentākajiem žurnālistiem pa basīt, Brians Windhorst arī bija teicis, ka Lebrons pēdējo gadu jau ilgāku gadu garumā nav bijis iesaistīts treneru izvēlē. Nu, vai tā tas ir, vai tā tas nav, grūti man varbūt to pateikt. Varbūt mērs ir pilns, un viņš ņem grožas. Varbūt arī, bet es pat īsti nezinu, ja mēs tā nopietni runājam, grūti man pateikt ir, kas varētu būt tas nu, nezinu, Maiks Budenholzers dzirdēts kaut kur ir, bet tu tas netic reāli, ka J.J. Rediks varētu būt? Nu, arī, ja mēs atmetam visu to apkārtējo. Jautājums, vai viņš pats to grib darīt, nu, tas, manuprāt, ir tāds Steve Nash stāsts bez mazē, nu, kad arī. Nu, Stīvs Neša ar būtību aizgāja pa galveno, labi, savādāks drusku, bet nu, arī Stīvs Neša aizgāja pa galveno treneri komandā, kur ir lielas ekspektācijas, superzvaigznes, nu, ar neko labi tas nebeidzās. Ātri noslēdz savu treneru. Jā, nu, es drīzāk kaut kā redzētu J.J. Redick kaut kādā, nezinu, Šarlotē, piemēram, varbūt. Varbūt viņš varbūt GMs vai kaut tādā pozīcijā. Varbūt arī, bet ne, nu arī es domāju, kā treners viņš, jo ja viņam pašam tā interese ir bijusi. Nu, labi, skaidrs, es nezinu, kādas viņam tās komunikācijas prasmes ar tiem spēlētājiem, bet nezinu, es drīzāk viņu redzētu, piemēram, tādā jā, Šarlotē, kur galvenais treners atkāpsies. Nu, viņš tur varētu varbūt ar jaunajiem džekiem būvēt to komandu augšā. Nu, kaut kā uzreiz, jāsaka, nu, ļoti maz ir tie treneri, kas uzvar savā pirmajā gadā sevišķi, ja pa galveno treneru. Jā, bet viņš bija... Nē, viņš jau paņēma diezgan gan tavu komandu. Viņš bija kā general menedžeris arī pirms tam. Viņš bija tajā basītī, visu laiku bijis iekšā. Tas pats arī Tyrons Lou. Viņš bija kā asistents ilgu gadu garumā. J.J.S. Rediks ir trenējis, kā viņš pats arī saka, savam dēlam to bērnu komandu. Un tas tomēr ir bišķiņ savādāk. Tev jābūt tomēr kaut kur iekšā tajā treneru apritē, bet viss ir iespējams. Un, nu. Īstumā, nu jā, jo Stīvs Nešs jau arī pirms tam strādāja ar mums Warriors kā individuālais treners, vai viņš bija piesaistīts jebkurā gadījumā, nu, kaut kādu laiku viņš jau bija bijis tajā apritē, atšķirībā no Redika, kurš ir, nu, podcasters šobrīd NBA. Tā kā es godīgi sakot, es nedomāju, ka tas notiks, bet nu jā, nu NBA visādi brīnumi ir, arī lielāki brīnumi ir redzēti, bet nu vai tiešām, nu te es domāju, gan te Lebronam ir jāapstiprina šitā izvēle, un, jo tāpat tās vēl visi noteikti
cerēs, ka Lakers var kaut ko aizķerties, kamēr viņš vēl pa to laukumu kustēsies, tikmēr vēl visi Lakers fani cerēs. Nu, un tad būtībā, nu, tas ir tad, nu, katrs gads būtībā, ka LeBrons vēl spēlē, nu, tad šī ir tā pēdējā iespēja, un tad pēdējā nav izmantot, un tad tomēr nākošā būs tā pēdējā, un, nu, līdz ar to es domāju, ka arī viņš gribēs treneri, kam, nu, kam viņš tic un ar kuru kopā var uzvarēt. Labi, parunājam par pirmās kārtas uzvarētājiem, un viens no tādiem dueļiem tā tad ir Nuggets pret Timberwolves. Sērija, kas ir sākusies ar 2-0 Timberwolves. Labā, Timberwolves paliks sērija pat vēl pirms sērijas sākuma bez galvenā trenera, nu teiksim tādā pilnā kapacitātē, ja? Tad interesants notikums. Tu esi kaut ko līdzīgi piedzīvojis, ka treneris laukumā ka treneri notriec un patelu pārēj, man nav nekas šitāds dzirdēts tiešām. Šausmīgi. Starp citu Chris Finch, ja? Speciālists, kurš uzvarēja Ventspilu un zaudēja Baronam. Jā, es arī kaut kur to googlēju, kaut kad biemets un skatos Barons izlases. Droši vien kādā manā rakstā. Nu, tā vā rakstā, es jau pēc tam īstenībā izlasīju to, ja godīgi. Okay. Es biju kaut kad jau pirms tam dienu, man liekas, dienu divas iepriekš biju atvēris viņa Wikipēdiju un tur izlēca ārā Barons. Un pēc tam tas, ko no tevis es jau uzzināju, ka viņš bija pret Ventspilu spēlēs. Nu jā, tu biji Wikipēdijā, bija tikai pa Baronu minēts. Jā, nu šobrīd 2-0 un ne čempionu labā. Sērija sāksies ar divām, jāteic tā, pārliecinošām Wolves uzvarām, Timberwolves uzvarām. Nuggets atgūsies? Ja godīgi izstās viss slikti no Nuggets pozīcijām un arī no mazām manām pozīcijām, jo es teikšu godīgi, pirms šīs sērijas es baigi šaubījos, ko darīt ar prognozi. No. Es domāju, kad ir jāliek uz Timberwolves, bet es sev līdz galam neticēju. Un es beigās uzliku 4-3, ka vinnēs Nuggets šo sēriju. Man, bet tomēr. Bet, jā, nu kaut kā neaizdomājos par lietām, kas ļoti var to ietekmēt. Kaut kā viena ir Marijam trauma. Viņam ir tas, nu, kaut kāds ikras sastiepums. Nu, un skaidrs, kad bija skaidrs, kad viņam pretī šajā sērijā būs Džeki, kas viņu var sekt daudz nopietnāk nekā pirmajā sērijā. Un tas arī parādījies pirmajās divās spēlēs ir. Nu, McDaniels un Edwards ir noteikti daudz, daudz labāk aizsargi nekā tie bija Lakers mazie spēlētāji. Nu, un tas arī parādījies. Viņi ar to savu fizisko spēli ar saviem augumu parametriem nu, apgrūtina viņam to dzīvi. Un ja viņš nav pa 100% vesels, nu, skaidrs, ka tas kaut kur var atmaksāties. Nu jā, uz to otro spēli īpaši. Nu, super agresīvi iznāca jauno pašu spēles sākumu ar tādu milzīgu intensitāti. Varam paskatīties reku bildīti, kuras atradu Twitterī ar tādu mazu jociņu, kāda bija Timberwolves aizsardzība spēlē, otrajā spēlē. Un vēl pie tam bez Gobert, ja, aizsardzības gadu spēlētāji. Ģimenes papilnēm starp citu. Gilberts Arenas skārtījo reizi notroļoja par to, ka... Nu, Come on, tev tikai bērns dzimst. Nu, un Gilberts Arenas, kā jau mēs zinām, atkal, ja mēs pa viņu šeit runājam, tad viņš ir savu panācis. Un viņš ir noteikti paņēmis visu labāko no Stīvena Smita, kad ir jāsaka karsti, hatie teiki, hot teiki jātaisa, jo tad par tevi runās un tad tevi atpazīs. Viņš nebūtu neko tādu pateicis, noteikti mēs par to arī nerunātu. Tā kā savu viņš panāca. Klau, bet izskaidro varbūt no tāda basketbola skatu punkta, ko Wolves izdarīja aizsardzībā, tā taktiski tīri, kas viņiem ļāva aizvadīt šādu līmeņu spēli aizsardzībā. Pirmais ir tas, ka viņi var labi nospēlēt, kā es to minēju, pret Mareju, ka viņi apgrūtina visu viņam to dzīvi. Un otrais ir tas, kas man uzreiz tā iekrita acīs, piemēram, Jokič. Viņu vairs neļauj viņam driblēt bumbu pāri, viņi sēdz pa visu laukumu. Un es teikšu godīgi, arī man, piemēram, vēsturiski mani ar, kad nu, es esmu no 4. Nu, pa 4, pa 5 spēlē uzbrukumā, ja vajag arī, tad man arī retās komandas sēdz pa visu laukumu. Un es teikšu godīgi, tajās reizēs, ka man sēdz pa visu laukumu, nu tas apgrūtina reāli to dzīvi to. Jo tas ir mierīgi pieredze pāriet pāri, iesākt uzbrukums, nu un tāpat tās arī viņi bija pieredzuši. Un no šeit arī vienkārši sanās tā, ka Jokiči beigās metās no tās bumbas nost. Negribu mēs uzbrukt. Bet, nu, pēc izcīnīt rebound, jau ir vieglāk tomēr uzsākt un ir grūtāk aizsargam tev būt uzreiz klāt, vai ne? Labi, Jokič tur neskries sprintā pāri laukumam, tā kā tu to mēs darīt, bet... Un viņi tad, acīm redzot, ir vieglāk tomēr apstādināt nu, šādā spēlē. Bet, nu jā, nu redz arī šeit, mēs redzam, nu viņi sēdz agresīvi pa visu laukumu un nu, tiešām var redzēt, ka tā komanda nu, grib spēlēt aizsardzībā, ka viņiem patīk to darīt un viņi redz tos darba augļus un nu, jāsaka godīgi, ka Timberwolves izskatās
ļoti labi aizsardzībā un būs ļoti grūti. Labi, būs bet šitais var būt tāds tā kā blueprints, tāda tā kā skice gan pašiem Timberwolves, gan citām komandām vispār turpmāk pret Nuggets spēlējot, ja šāda komplektācija ir Nuggets. Nu, problēma jau ir tajā, ka citām komandām nav tāda aizsardzība, kāda ir Timberwolves. Nu, viņiem tomēr tie parametri ir iespaidīgi, nu, ar kādiem augumiem viņi var spēlēt. Un, maz labi ir, okay, mazākais spēlētājs viņiem ir Conleys, kas ir laukumā, bet pārējie Džeki, visi labi, Edvards varbūt nav augumā tik liels, bet viņam liels wingspans, viņš ļoti spēcīgs fiziski ir. Man liekas, ka Lebrons tieši tajā pēdējā epizodē ar JJ teica, ka Conleys ir maziņš, bet viņš ir liels. Nu, tā kā viņš ir garš, nu tā, nu, tas tā kā, droši vien tie, kas spēlējuši basti, tie saprot, ka it kā tev ir mazs spēlētājs priekšā, bet viņa visa tā darbība un visa tā arī rokas un pietiekam ir lielas, nu, priekš tās pozīcijas. Viņš tā patās nekrīt ārā no tās bildes. Jā, un viņš arī pieredzējis un zina, kā pareizi spēlēt tajā aizsardzībā, tā kā, jā. Nu, viens ir, protams, jā, mēs varam teikt, jā, visi paņemam to, kā pret viņiem spēlēt, bet, nu, lai tu varētu spēlēt kaut kādā konkrētā veidā, nu, tev ir vajadzīgs tās personālijas. Bez personāliem tu, nu, neko nevar izdarīt. Un nav NBA, būsim godīgi, nu, tādi arī mazi aizsargi tik labi, kā varbūt šobrīd viņiem, nu, lai Bostonai, protams, ir mazie spēlētāji, kas kaut kādā mērā var to pašu izdarīt. Bet, nu, šeit jāsaka arī paši garie, nu, tas pats Nass Rīts īstenībā ļoti labi izstās pret Jokiču, un viņam ļoti ir apgrūtinājis dzīvi, un arī Anthony Towns īstenībā aizsardzībā tīri cīnās, un vēl viena lieta, kas bija pirmajā spēlē, kas man iekrita acīs, Denver tomēr diezgan daudz sanācis ir pastīties šogad, ka viņi nospēlēja pick and roll marējas ar Jokiču, nospēlēja pick and roll, bija piespēle short rollā, un Gobert palika viens pats pret Jokiču, un Gordons bija dunker spotā, un es pirmo reizi redzēju, ka Jokiču dod piespēli uz gaisiņu, un tā piespēle tiek pārķirta un ir deflections. Es godīgi sakot nebija to redzējis, jo viņš vienmēr ir tajā brīdī spēlētājs, jā. Nu, Gobers tiešām parādīja šajā reizē, kad jā, nu, viņš ir kaut kā tas, nu, tas noteikti ir tas basketbola IQ, kad tu gaidi no Jokiča, ka viņš metīs pa grozi, jo Jokičam būtībā tas metiens vai piespēle vizuāli viņam izskatās tā patās, un šī bija tā reize, ka viņš deva to piespēli un tā tika pārķirta, tā kā, nu, Būs ļoti grūti, es, ja godīgi pat, nu, nezinu, uz ko var Nuggets šo sēriju uzvarēt. Jā, Marijs arī nav vesels, un viņš tajās divās spēlēs ir slikti spēlējis. Nu, viņš nu, viņiem, jā, nu, viņiem ir Marijam un Jokičam jābūt vienkārši lieliskam šajā sērijā, lai viņi varētu uzvarēt. Tur nav neviens cits, kurš varētu pārņemt. Nu, Michael Porters juniors, protams, var palīdzēt. Gordons viņam tad ar bumbu daudz jāspēlē. Bet viņš bumbu vispār nespēlē, jā. Vienreiz viņam tā spēle balstīt uz pavisam kaut ko citu, un viņš arī piespēles nekad nedod. Nu, viņš ir tīrs skorers, jā. Slasher. Gordons ir spēlētājs, kas ir atkarīgs no citiem. Viņiem pēdējais, kas paliek, kā Tevijas Caldwells Popes, kas ir principā arī atkarīgs no citiem. Spēlētāji, kas nāk no soliņa, tie ir lomas spēlētāji. Un šogad es teiktu tā, ka varbūt pirms sezonas tā nelikās. Tik traki, ka tas iztrūks arī sezonas laikā nelikās, bet nu, reāli viņiem trūkst tās Bruce Browns, kas pagājušajā gadā pats varēja uztaisīt spēli gan sev, gan citiem. Nu, tas izteikti pietrūkst, un tas pats arī garajā galā viņiem pietrūkst spēlētāji, ka uzlaist laukumā, un labi, tur Gordons var nospēlēt pa 5 kaut kādā brīdī, bet tad tā komanda ar uzreiz paliek mazāk. Un pagājušajā gadā īstenībā Jeffs Greens, vecmeistars, šo lomu varēja pildīt. Metiens no distances pietiekam labi savējās minūtes ir aizpildīt. Nu, šobrīd viņiem ir tā, ka viņiem ir ļoti švaks spacings, viņiem nav 3 punktu metēji. Viņiem būtībā labākie 3 punktu, labākais skaits Michael Porters Jr. Super metējs ir Marejs, nu, tad nākamies Jokiču laikam. Ah, nē, sorry, Caldwell Popes. Nu, tad ir, jā, tad ir Jokiču pēc tam. Pārējie Džeki, kas nāk no mājiņas īsti, viņi, nu, protams, var trāpīt kaut ko, bet nu, viņi nav bīstami no tās vietas. Viena versija, ko es dzirdēju, ir tā, ka Nuggets varētu sākt no aizsardzības un es nezinu, vai var iedot tādu pašu intensitāti pretī, bet ir personālī ziņā, tur, piemēram, nu, match-up ziņā, piemēram, Edvardsam, kurš tur iet kā bulles cauri visiem, uzlikt Gordonu pretī. Kuriem viņš neizies cauri, nu tā, krūtīs cauri. Nu jā, bet Edvards parādīs arī, man liekas, pirmajā spēlē, viņš tur bija tāds krosīts, ka tur Gordons uz ceļīšiem saļiem, tā kā, jāsaka, nu, Edvards izstās šobrīd, nu, vienkārši fantastiski. Un, godīgi sakot, es pat tur neredzu īsti variants, kā kāds no šīs komandas, nu, viņi tur baigi var apturēt vai baigi ierobežot, bet, nu, tad drīzāk tas būs atkarīgs vienkārši, ja viņš metīs garām, tad viņiem ir iespēja. Ja viņš metīs iekšā, nu, un vāks vidē tos 30 plus punktus, nu, būs grūti. Kaut gan, nu, mēs redzam, ka Timberwolves ir tās vairākas opcijas, tā ir tā viņa priekšrocība. Viņiem ir Towns, viņiem ir Nass Rīts, kas ir iemest 20 punktus. Tā kā, nu, jāsaka, ka Timberwolves vienkārši ir vairāk uzbrukuma opcijas šajā brīdī. Bet par aizsardzību runājot, tas
tā nākamā līmeņa aizsardzība, nu tādu var sērijas laikā noturēt, sērijas garumā noturēt. Vai tas nav nepieciešams vienmēr? Grūti jau pateikt ir, bet nu, tās pirmās sešas spēles, ko viņi nospēlēja šajos play-offs, tu parādi to, ka viņi tā spēlē. Un es domāju, ka, ne tu, ne es, mēs neesam nostījušies regulārajā sezonā tās viņa spēles, bet tik daudz, bet skaidrs, ka nu, tās lietas, tie ieradumi, tas visi veidojas jau sezonas gaitā, un ja tu visu sezonu dari kaut kādas lietas konkrētā veidā, gatavojoties play-offiem, tad play-offos tās lietas arī var realizēt, un nu, skaidrs, ka ir mērķtiecīgi uz to strādāt, ir mērķtiecīgi uz to iet, un tajā brīdī, ka tu varbūt spēlē pareizu gudru aizsardzību un play-offos ieslēdz vēl lielāku efortu, tad arī mēs redzam šeit nāk ārā tas rezultāts, tā kā nu visu cieņu, ka Timberwolves var to izdarīt. Nu man šķiet baigi svarīgi ir tas, kurš dod to pirmo triecienu tādā intensitātes ziņā šādās reizēs, jo ja tu neesi gatavs uzreiz no paša sākuma. Tu redzēji, kā sākās sērija, kāda aizsardzība? Pirmā pat aizsardzība visā sērijā bija Marais dabūja bumbu un Edvards vienkārši nokrampēja. Vienkārši nokrampēja. Viņš izskrēja caur blokam, bija klāt, man liekas, bija uzbrukuma laika beigas, viņš vienkārši pazaudēja bumbu. Vienkārši bija kā pielips. Nu, un tā bija pati pirmā epizode šajā sērijā. Un būtībā, nu, lūk, mēs redzam arī, kā viņš ielika to nospiedumu, tā tas arī pagaidām arī ir turpinājusies. Nu, Edvards ir mežolants, vienkārši. Tu jau teici, tev viņš bija arī viens no favorītiem jau iepriekš, bet nu, viņš tāds ļoti tāds likeable. Tāds, bet nevis tā kā Jokič stilā, kurš tur arī tur mēģinās varbūt nu, tā pamierīgo, bet viņš tā citādāk. Viņš nekautreiz tur ir pateikt kaut ko arī kādu citātiņu izmest, bet viņš pēc tam aizstāv tos savus vārdus ar darbiem laukumā. Un tas veido tādu, zin, tādu Kobes un Maikla tādu kaut kādas līdzības. Jā, kaut noteikti kaut kādā mērā viņš ir līdzīgs, bet kaut kādā mērā viņš ir, manuprāt, ir krietni savādāks, jo tā viņa komunikācija ar komandas biedriem. Jā. Ļoti skaisti īstenībā. Es godīgi sakot, ja tāds ir komandas līderis, tādam sakot ir daudz vieglāk noteikti, manuprāt. Bet nu, tas jau, protams, atšķirās katram savādāk. Tās presens kopā ar Towns, tas ir vienkārši, tur Towns, zin kā, it kā pieredzējis jau spēlētājs, tev atnāk 22-gadīgs čalīts blaks un sāk tev, nu, zin kā, tu neērti jūties no tā pozitīvismi, jā. Nu, bet viņš arī runāja, es nezinu, tāda sajūta, ka nezinu, kā varētu teikt, tā kā veca dvēsele apmēram viņam liekas. Bet tu zini viņu stāstu? Nu, es zinu pat tiem sporta veidiem, ka viņš arī varēja citu kaut ko darīt, bet pārējais pa ģimeni kaut kas viņam tur ir bijis, es man nezinu. Nu, es atkal varu noreklamēt Delfošu šodien publicēto savu rakstu. O, nē, esmu piefastās lūdzu. Nu, viņam tur ir ģimenes traģēdija diezgan agrā vecumā bijis. Vecāki nomira viņam. Vecākiem. Nu, tēts nebija vispār līdz klātasošu dzīvē, bet viņš iedeva to iesaukt skudra. Viņam, jā? Jā, tas ir viņa lielākais pienesums viņa dzīvē, bet māma un vecmāma, kas viņus tā kā audzināja, 3-4 bērnus, nomira 8 mēnešu intervālu. 14 gadu vecums viņam bija. Wow, tā kā, tas nozīmē, no tā vecuma viņam bija jākļūst pa vīru. Jā, viņš nobriedz stipri agrāk varbūt. Nu, tas arī godīgi sakot, nu, lielā mērā arī parādās visos tos viņa izteikumos un tā komunikācija ar cilvēkiem. Nu, tāds iespējas man rodas. Es nezinātu, ka viņam 22 gadi, es noteikti neteiktu, ka viņam 22. Jā. Man viņš noteikti liktos daudz vecāks, pieredzējušāks spēlētājs. Bet sezonas īpaši sezonas sākumā bija tāda, kas teica, nu jā, viņi tur mazliet paspēlēs, tur pārējie vēl nav ieslēguši savus apgrieziens, nekas nebūs. Tu biji tajā pusē vai tomēr jau no sezonas sākuma tev šķiet, ka šis varētu būt Minnesotas gads? Nē, nu es jau tev saku, es jau pašā sākumā teicu, ka es uzskatīju, ka viņi būs četrniekā un manuprāt tās pirmās indikācijas, ka viņi būs labi, bija pagājušā gada play-offs. Nu, Nuggets reāli, manuprāt, tā bija, nu, es teiktu, pat grūtākā sērija varētu būt. Nu, viņiem tajā sērijā pret Minnesota gāja grūti, neraugoties uz to, ka Minnesota nespēlēja Nass Reeds un nespēlēja arī McDaniels. Tā kā būtībā divi pamata rotācijas Džeki bija izkartuši ārā, un Minnesota jau pagājušajā gadā izskatījās ļoti labi. Man liekas, tur piektajā viņi vinnēja 4-1. Met trīnīti un būtu iemērts, viņi būtu vinnējuši to spēli. Un ka viņš vēl to krēslu pēc tam tur saplēs. Tā kā man tās pirmās indikācijas, ka viņi būs ļoti labi arī šajā sezonā, bija jau pagājušajā gadā, bet es teikšu godīgi, es nezināju, cik labi viņi var būt. Protams, bija tās šaubas par Taunsa kopā spēlēšanu Goberu, bet nu, šajā sezonā viņi tiešām tās šaubas apgāza un īstenībā jāpiekrīt arī Goberam, ko viņš vakar teica tajā intervijā, kad viņš dabūja gadu spēlētāju, nu, labas lietas nenotiek uzreiz.
tām ir vajadzīgs laiks. Un nu, viņi šogad to ir parādījuši tiešām labi. Un arī, arī ja sezona beigsies, nu, kaut vai nezinu, ja viņi, piemēram, arī zaudēs Nuggets, es domāju, viņi nākošgad nāks uz sezonu kā, nu, ja ne galvenie, tad top 3 favorītus čempionu titulu. Iedod vēl noslēdzot par šo dueli savu prognozīti. Tagad viss ir slikti, es nezinu, ko lai es iedod, bet šobrīd izstāsts, nu, jāmetās nost ir četri, es teikšu, ka Timberwolves vinnēs 4-1, bet es, nu, sirdī, protams, ceru uz Nuggets, ko gan man arī te nevar saprast, man Endonijs Edvards ļoti paticis ilgu laiku, mēs arī Jokiča cienītājs esmu, bet prognožu spēlēs uzlicis uz Nuggets, tāpēc man te ar sevi jācīnās, bet izstāsts, jā, Nuggets tev ir čempioni? Jā, un tāpēc ar man bija tik grūti, kā saka, bija tik grūti šķirties no šīs prognozes, un, bet, nu jā, nu izstāsts, ja godīgi, es pat nebūšu šokā, ja būs 4-0. Mm. Nu labi, nu tad pēdējā sērija, lai mēs, lai es varētu tev uzdot jautājumu, vai Timberwolves var tikt finālā, nu viņiem vispirms būtu jāpārvar, vispirms tātad Nuggets, un pēc tam arī vai nu Thunder vai Mavericks, kas aizvada savu konferences pusfinālu. Nu, kādu tu redzi šo dueli? Kā tur beigsies sērija? Nu, tur atkal bija tas, kad, laikam, nepaņēma vērā visus, visus blakus apstākļus, jo... Nu, Lukam Dončičam ir problēmas ar celi. Viņš arī pats ir pateicis, ka viņš laikam būs vesels tikai pēc vasaras, ka viņam sadzīs visu tur. Nu, viņš izstās šaka uz tā laukuma. Viņš tur knapi kustās, knapi tenterē. Protams, viņš tāpat tās savējās lietas izdara. Bet, nu, kaut kādas savas lietas izdara. Bet, nu, lai viņi uzvarētu šo sēriju, nu, viņam ir jāmet 30-35 punkti. Un kaut kur arī klausījos statistiku, viņam pēdējās sešās spēlēs trīnīši ir 8 no 49. Nu, kas ir... Ļoti vērš procents, ņemot vērā to, to apjomu, ko viņš arī izmet. Un, jā, tā ir liela daļa viņa spēles. Nu, es nezinu, jāsaka, ja godīgi, ja tur nebūs kaut kāda burvi nūņa, kas viņam to celu var sadziedēt, varbūt viņam kaut kāds ir, tā kā ar Sloveņu večiem jāieņem kaut kādas kompresas, jāieliek iekšējās, varbūt tas viņam var palīdzēt. Jo, Jokič jo, varbūt būs brīvs un drīz, un jā, tad varbūt varēs kaut ko, bet nu, savādāk būs grūti. Nu, Dončičam jāspēlē labi šī sērija, nu, viņš nedrīkst iemest 19 punktus. Nu, iemetot 19 punktus, es domāju, ka viņi ir regulārajā sezonā Detroit Pistons, es drīzāk nevinnētu. Ja, tā kā, nu, viņam ir jābūt, jābūt, arī Kairiem ir jāspēlē ļoti labi, lai uzvarētu, jo tomēr Oklahoma City Thunder, jā, lai gan viņi ir nosacīti jauni, kaut kādā mērā tā komanda ir bijusi ilga kopā, arī daudz kam izgājis cauri, varbūt ne tieši play-off kontekstā, bet, bet nu, viņi spēlē labu, labu basketbolu, visi zina, kas ir jādara, visi zina savas līderi. Lomas, jā, un izcils līderi savu bonusā tam visam, tā kā, tā kā un, būs un grūti. Dorts, kurš droši vien Dončičs redz murgos tagad. Nu, un tas ir vēl vairāk izteiktāk, tas pats tas stāsts pa Marēju, kad tajā brīdī, kad tevi kaut kāda mikrotrauma, tad, nu, tad tas viss tev, katrs tas konteksts, tev tur moka, tur varbūt celī kaut kur netīšām kāds ieskries. Nu, tā kā tas noteikti viņam to dzīvi apgrūtina. Mm-hmm. Tā kā izstāsts, godīgs to, ko tas arī bija, man prognoze bija 4-3 Mavericks, bet... No Mavericks sāk. Jā, es biju līdz 4-3 Mavericks. Es tā pie sejas domāju... Bet kas bija tie tev pirmatnēji apsvērumi? Nu, īstenībā tas, ka Dallas bija ļoti labi spēlējis sezonas otro pusi, mm-hmm. Es nezinu, vai dzirdējis, bija vēl asīs, viņiem bija sezonas pēdējās 20 spēlēs labāka aizsardzība līgā. Okay. Viņiem bija labāka aizsardzība līgā, un tur noteikti liels iespējas arī bija Gafforda pievienošanās. Mm-hmm. Nu, tas noteikti arī bija tas moments, kad viņiem tās lomas arī ir skaidrs. Luka ar Kairī izskatījās ļoti labi. Un īstenībā gribētu teikt, pa Kairīs izskatījās ļoti, ļoti labi pirmajā sērijā. Jā, viņi tā... Viņš arī super, arī īstenībā aizsardzībā labi spēlēja, tā kā kas ir bijis tāda vienmēr nu, lieta, ko viņi varbūt abi divi netik daudz dara. Tā kā Kairīs kārta nu, parādīja tomēr, ka viņam iekšā ir arī nospēlēt ļoti labi aizsardzībā. Nu, un tas ir noteikti arī bija tas, ka nu, Oklahoma City, nu, viņiem nav tās pieredzes tieši playoffos. Un kad rekon atnāks divi tādi, nu, augstasinīgi killeri un vienkārši paņems un tos jaunos paņems pie krāgas un uzvarēs, bet, nu, laikam ir tā, ka reizēm tas spēlētāji kaut kāds vecums, nu, mums aizmālē drusku tās acis un, nu, laikam par šo Thunder komandu var teikt, nu, kamēr viņi, laikam, netiks līdz finālam vai neizcīnīs kaut kādu čempionu titulu, nu, mēs tāpat visu laiku teiksim, viņi ir jauni, viņi ir nepieredzējuši, nu, tā tas vienkārši ir, un ja viņi zaudēs, tad mēs, protams, visi varēsim teikt, nu, lūk, viņi ir jauni un nepieredzējuši. Nu, un tās mutas aizvērsies ciet tikai nu, tiekot finālā vai varbūt pat kļūstot par čempioniem. Bet šis gads vispār varētu būt tāds, nu, tāds simbolisks pavērsiens uz to, ka tagad līgi it kā meklē tās jaunās sejas sev. Un tagad šis ir tas brīdis, kad tas sāk notikt reāli dzīvē. Kad nāk iekšā tie nākamie, kas būs tās nākamās lielās superzvaigznes. Tie vecie sāk pamazām
Jāpiekrīt. Es tev noteikti piekrītu. Apmetnes nomest. Tā tas arī šobrīd izskatās. Un, nu, tas, nu, tas jau laikam tā vienmēr ir bijis. Nu, tas kaut kādā ziņā bijis dabīgs process, kad vecākie spēlētāji nu, uz karjeras beigām paliek nedaudz švakāki. Un, nu, šogad nu, jauniem džekiem ir lielisks iespējas. Visi vecie dūži ir ārā. Ir laiks parādīt, kurš šeit ir jaunais saimnieks. Nu labi, kurš būs čempions? Nu tā, ļoti labs jautājums, ja tu man šitādi uzdod. Bet ja godīgi, es, nu, es tiešām pa Timberwolves domāju, ka viņiem ļoti labas iespējas. Es teikšu tā, ja Kristaps būs vesels un Kristaps spēlēs finālā, tad Boston būs čempioni. Ja Kristaps nebūs vesels un nespēlēs finālā, tad Timberwolves būs čempioni. Tad tie ir divi tev finālisti. Jā. Nu, man būs ļoti interesanti, ja, tā, ja tas īstenosies, tad būs ļoti, ļoti interesanti, nu, kā Boston tiks galā ar šo aizsardzību un kā Finch īstenībā, ko viņš liks pretī Bostonai. Jo tas, tas arī, tur man liekas, atkal mēs varam atgriezties pie tā plāna A, plāna D. Nu, tā varbūt ir komanda, kur tiešām varētu arī tas, arī piemēram, mans minētais, kur Kristapu var iesaistīt, kur viņu var tajā postāt, tur varētu būt ar to arī grūtības. Jo tur pretī būs, ja tu sasvičo pick and roll un tu sēdz Antonijs Edvards postā, nu tā arī noteikti nav nekāda medusmaize. Nav gan, tā kā, nu, tas varētu būt tiešām ļoti interesanti, bet, bet nu, redzēsim, atceramies, ka arī Bostonai, nu, piemēram, pa četri spēlē Jason Tatums. Nu, tas arī uzreiz ir savādāk. Jā. Tā kā redzēsim, nu tas nav tāpat kā šobrīd viņi Aaron Gordon ir absolūti neutralizējuši. Ja tur ir Kristaps un Jason Tatums, nu, nu šis aizsardzības modelis vairs tādā mērā nestrādās. Mm-hmm. Bet kaut kas bija minējis, kaut kas bija rakstīts, man liekas, Ralfam Plēnicam bija Twitter ieraksts, kad Boston ar Timberwolves šogad spēlē divas reizes, rezultāts savstarpējā sērijā 1-1 un abas spēles bija pagarinājumā. Tā kā, perfekt finālisti. Tā kā tur ir visi iespējas, ka tādas varētu arī notikt. Jā. Jā. Nu labi, paldies tev par kālažu tādu aizraujošo stāstījumu un insaidiem spēles ziņā. Ceru, ka arī visi skatītāji un klausītāji kaut ko iemācījās no šīs reizes basketbola niansēs, lai veicas prognožu spēlē. Un tad jau noteikti tiekamies citu reizi. Paldies arī jums, kas skatījāties. Mēs arī noteikti ar jums tiekamies jau pavisam drīz. Piesakojiet Pabet Latviju YouTube kanālam un tad jau nepalaidīsiet garām nākamo reizi, kad iznāks Pabet Shoot Round. Pagaidām, visu labu, patā. Paldies, patā.